Умница. Ne, ne znam nikakva je Ne, kur. Ušcija. Нет. Ne, rezek ne bi dirno.
Labvakar, jaunieši, cienījamie klātesošie. Man ir neaprakstāms gods klausītīs, ko ļaunas mielis meļš. Aš Latgales esmu, diženam ir dorbi dorami, ir centībā, ir vīnībā, ir gūdam veicami. Aš Latgales esmu, skaistokumai milžu. Latvija, Latvija, dzimtene mana, tur labā, kalnāji lejas un ezeru vidzēm zils. Latvīšu vesela seceno brīnumu glabā. 105. gada dienas svētkos Reizeknes valsts pilsētas domes prieksēdētāja vietniekam Aleksējam Stecam. Labdien! Labdien, cienījami reizeknieši! Labdien, mūsu pilsētas viesi! Sveicu visu mūsu proklamēšanas 105. gada dienu. Esam šodien pulcējušies šeit, lai sajustu un izbaudītu svētku svinīgu gaisotni un arī vienotību, kas visos laikos ir svarīga ikvienai valstī, ikvienai tautai. Latvijas valstī 18. gadā izveidoja drosmīgi un uzņēmīgi cilvēki. Dažādos laikmetos mūsu tauta ir pierādījusi savu spēju un prasmi aizstāvēt ideālus. Šodien mēs, katrs no mums, ir šo ideālu turpinātāji. Mūsu valsts proklamēta novembrī. Iespējams, lai simboliski atgādinātu mums, ka dzīve nav tikai siltas vasaras dienas, kā arī ziemas gaidās jāprot radīt gaisu. Būsim kā lapas novembrī. Rādīsim ceļu līdz cilvēkiem, būsim paraugs mūsu bērniem, mazbērniem, kuri veidos Latvijas nākotni. Dievs svētī mūsu zemi, svētī mūsu Latviju. Dienu, nu jau 105. reizi. Šis rīts man iesākās ar tēva mudinājumu celt karogu mastā. Šogad, skatoties uz to, kā vieglās vēja brāzmās klivo karogs, pārņēma īpašas patriotisma sajūtas, kas tika aizskrēties atmiņās par to, cik patiesi nozīmīgs šis sarkanvalds sarkanais krāsas salikums ir man, manai ģimenei, manai Latvijai. Mans vectēvs vairāk nekā pirms 100 gadiem to izmantoja savās mājās, taču varas maiņu dēļ šīs Latvijas simbols vairāk nevarēja tikt turēts goda vietā. Neskatoties uz šiem aizliegumiem, karogs tika slēpts un sadalīts 3 daļās, vienā baltā un 2 karmīņu sarkanās strēmelēs. Sirdī pārņem gandarījums par to, ka man ir iespēja pieskarties šīm kopā savienotajām zīda strēmelēm un saukt to par Latvijas karogu. Dievs svētī mūsu zemi un tās cilvēkus, kā arī dod mums spēku šajā grūtajā laikā būt vienotiem un spēcīgiem. Gadu gājumā esam pierādījuši, ka spējam izsniegt uzvaras ejot arī ne tos vieglākos ceļus.
Tas atspoguļojas gan vēsturē, gan mūsdienās. Caur smagām cīņām, pārbaudījumiem un, protams, triumfu mēs vienojamies kopīgās dziesmās, dejās un patriotiskās sajūtās. Tīra un bagāta valoda ir vērtība, kas mums, kā jauniešiem, jāturpina attīstīt. Un galvenais – saglabāt, mācot to arī mūsu nākamajām paudzēm, jebkurā pasaules malā. Mēs, latvieši, esam stipra, pašaizliecīga un varena tauta. Mēs lepni vicinām sarkanbaltsarkanu tautas stāstu, ko mēs turam cieši apskāvienā. Nežēlīgās asins izliešanas kaujās ir tas, kam latvieši gājuši cauri ceļā uz brīvību. Man, kā jaunietim, to pat ir grūti apsvērt, cik šausmīga dzīve ir iespējama karadarbības laukā. Diemžēl cilvēku pieredze un asinīm rakstītā vēsture nav vērienīgi ietekmējusi situāciju pasaulē. Jauniešiem nedrīkst liekties spēju attīstīties, pilnveidoties. Viņiem ir jāmeklē risinājumi daudz nopietnākām problēmām, nevis jākaro ar citām tautām. Kai dzīsmi noliekot. Mainīsies visnāc svarīgs, mūsu labums dzīsmis paši, vārdu sprīgu meklēju, mīlēji ilovicīšu, pārdāvusim uz cīdu, mīlēji ilovicīšu, pārdāvusim uz cīdu, latgadēji te, reinēju kur pasaulī, dzīsmis sadīgu un slavu, daidu mīdu. Visiem rāzapriešiem simsnieks sveicīts valsts vārtus. Mūsu Latvijas sveicīts Фотографировать Ну, такое. Давай.